Par godu Aglonas novada svētkiem jau otro gadu pēc kārtas vietējie jaunieši skatītājiem piedāvāja horeogrāfes Guntas Gulbes pavadībā tapušo koncertu uzvedumu Tik dažādā mīlestība. Doma ir tāda, ka tomēr cilvēka dzīvē ir dažādas tās mīlestības. Viņš mīl savu ģimeni, viņš mīl savu otro pusīti, viņš mīl savu dzimteni. Un mēs centāmies šodien to parādīt dažādi, gan caur dziesmām, gan caur skečiem, gan caur tekstiem un tādā veidā. Jauniešiem vajag to saliedētību, kas mums ir, kā mums trūk šobrīd novadā. Un tāpēc es izdomāju, ka vajag savākt jauniešus un veidot šo koncertu. Un pagājuši tik labi gāja, ka šogad izdomājam mēģināt vēl reizi. Koncertu uzveduma tapšanā piedalījās ap 40 novada jauniešu, kuri mīlestības piesātinātā gaisotnē dziedāja populāras dziesmas, jokoja, dejoja tautudējas, paši to saucot par nopietnu, nenopietnu uzstāšanos. Tomēr gatavošanās svētkiem prasīja daudz pūļu un pacietības. Grūtākais bija atrast dziesmas un izdomāt horeogrāfiju dejām. Lielākoties mēs likām kopā, ka ienāca prātā ideja, tā arī viņu piefiksējām un tad tālāk arī visu veidojām un domājām. Radās viņas visdažādākajos veidos un ir arī tagad interesanti uzzināt, kāda būs nākošā gada ideja. Pagājušajā gadā bija forši, šogad tāpat par to, ka sazalasīs ar draugiem, ar visiem aglūņīšiem, uztaisnes, ko tādu skaistu, ka ir tādu izrodi, nu, ovācijas, nu, skatētojiem, uzspārējas. Es nezinu, nav saliedzināt, tāpēc gadus par to kopju gadu bija baigi forši. Ait biežāk uz tādiem pasaukumiem, saucīt rodus draugus no tālajām Latvijas malām. Par izbaudīt tādu muziku par to, ka navāk braukņu uz kādu rēgu skatētīs pasaukumus, ka tepat uz jūtas jauniešu taisa. Skatītāji ir priecīgi par jauniešu iniciatīvu un radošumu. Mani viss aizkustināja. Ļoti patīkami bija visu to dzirdēt un redzēt. Pagājuši gadu nebija tik kupli pārstāvēt. Mazāk jauniešu bija, mazāk arī skatītāju. Un šogad ļoti, ļoti daudz cilvēku un ļoti patīkami. Gribētu novēlēt viņiem, lai viņiem viss izdodas, ko viņi ir iecerējuši. Un mēs, aglonieši, arī gaidīsim vēl tādu pašu koncertu kā šodien. Gribētos vēlreiz dzirdēt šo vasaru. Man patika, kā dziedāja. Nu, visādi. Patika visādas dziesmas. Un kā dejoja galvenais, meitenes un puiši kā dejoja skaisti. Tautu dejas, man liekas, tāds bija. Pēc koncertu uzveduma dalībnieki saņēma arī balvas. Savukārt skatītājiem tika baloni mīlestības krāsā, jo mīlestības nekad nevar būt par daudz.